Re, viss ēters ir te! Par jaunās valdības tapšanas gaitu, partiju iebildumiem un arī par iespējamām personāliem dažādos amatos tuvākajās minūtēs sarunāsimies ar Rihardu Kolu no Nacionālās apvienības. Labrīt! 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 Jā, nu pat labam ir iezīmējies, ka tiks veidot trīs partiju koalīciju. Kā jūs teiktu, cik, kāda ir tā sadarbība šobrīd jau šajās sarunās, kad ir skaidrs, ka būs trīs partiju, tiks veidot trīs partiju koalīciju vai sarunas tad virzās raiti, atbilstoši, konstruktīvi? Nu, tas būtu vairāk jāatbild jaunai vienotībai, kurai ir virsvadība šīm sarunām. Pagaidām trīs partiju formātā sarunas nav bijušas, ir atsevišķa vienotība gan ar apvienoto sarakstu, gan ar Nacionālo apvienību. Nu, redzam, ka to jau būs apritējis mēnesis, sākotnējā taustīšanās, vai kāds ir izteicies, tā apostīšana vienu otru ir notikusi, teiksim, tā sākotnējās divas nedēļas, tad jau ir iets jau runāts par sadarbības memorandu, tie lielie bloki uzstādījumi, kas būtu potenciālajai valdībai. Nu, tagad mēs, kā jau jūs ziņu pieteikumā minējāt, ka apvienotiem sarakstam ar jauno vienotību vēl ir viens konkrēts jautājums, kur ir savstarpēji jāatrod konsensus. Un tad jau mēs varam runāt visticamāk par valdības deklarāciju, bet arī, nu, manā skatījumā noteikti arī jābūt brīdim, ka valsts prezidents oficiāli nominē Kariņu kungu kā premjerministra kandidātu, kas veidot valdību. Jā, to mēs prezidentu arī jautāsim. Tātad jūs minējāt šis viens punkts. Pateiksim, tātad šis enerģētikas ministrijas postens, bet no Nacionālās apvienības puses tādu visos punktos, teiksim, ir vienprātība ar to, ko ir piedāvājusi jaunā vienotība, vai tomēr ir vēl kāds punkts, kurā tā vienprātība Nacionālā apvienība ar jauno vienotību nav atrasta? Kopējā aina par sadarbības memorandu mums nav krasa kardināla iebilduma. Protams, tie šķēpi droši vien vēl tiks lausti pie valdības deklarācijas, kas jau ir daudz lielāka detalizācija par šiem lielajiem blokiem, kas ir iekļauts saprašanās memorandā. Tur nu, arī neredz, ka būtu kaut kas nepārvarams. Jautājums ir, protams, par izpildi konkrētiem punktiem, noteikti termiņi kādā periodā, bet tas jau ir tas nu, noslēdzošais posms. Mm-hmm. Viens no aizējošās Saeimas nepieņemtajiem likumprojektiem ir Civilās savienības likumprojekts. Vai šobrīd šajās sarunās šis ir bijis kā viens no sarunu tematiem, ko jūs atsevišķi, tad es saprotu, tagad tikai nevis jau triju partiju sastāvē, bet ar jauno vienotību esat vai neesat diskutējuši un par to, kas tad nākamajā Saeimā ar to varētu notikt? Jā, tas ir no vienotības puses bijis uzstādījums, ka tam jābūt ir vienam no prioritāriem punktiem jaunajai valdībai, parlamentam. Mēs esam atraduši tādu, nu neatraduši, bet vienojušies to kopīgo izpratni, ka mēs runājam par visu Latvijas iedzīvotāju tiesisko aizsardzību, neskatoties neatkarīgi no dzimuma, vecuma vai no citām sociālajām grupām. Nu, līdz ar to mēs redzam, ka šādā veidā mēs varam noregulēt šo cilvēktiesisko aizsardzību jau spēkā esošajos likumos. Mhm. Jā. Mēs minējām jau šo enerģētikas ministriju vai Nacionālā apvienība redz šobrīd, ka šāda ministrija ir jāveido to pienesumu. Atsevišķos apstākļos, protams, kādā krīzes laikā mēs esam. Nu, protams, ir jāsaprot tās detaļas, vai tas ir vienkārši tehniski no dažādām ministrijām atsevišķi departamentus vienkārši salipināt kopā. Un teikt, ka tagad viss būs labāk, tas varbūt vajadzētu detalizētāku sarunu, kādas funkcijas tieši ietilps, kādas ir personāla sastāvs kopumā, profesionalitāte un kāds ir tieši šis te darbības modelis. Jautājums, vai šāda ministrija būs uz nenoteiktu laiku, arī ir jautājums. Bet šeit ir jāskatās prioritāri, kas saistīts ar enerģētisko drošību, ar infrastruktūru, tāpat ar atjaunojamo dabas resursu, enerģētikas iedzīvināšanas politiku Latvijā. Tā kā es domāju, ka šajā gadījumā, protams, tas būs milzīgs apjoms darbs, kur nu, šajā ziņā pamatojumība ir šādas ministrijas izveidē. Bet vai jūs varat viest skaidrību tad tajā tālākajā procesā kā tādā, tad respektīvi viens scenārijs, ja piemēram apvienotais saraksts nu, šobrīd piekrīt šim punktam kā tādam un teiksim, vienojas, ka par detaļām runās pēc tam, ka tāda ministrija būtu veidojama, tad jau šodien visas trīs partijas varētu šo memorandu parakstīt? Un tad es ļoti ceru, ka nekāda mākslīga vilcināšana šim procesam nebūs. Jā. Bet ja ne, ja apvienotais saraksts nepiekrīt?
Pagaidiet, tas ir jārisina jaunajai vienotībai. Kāda ir Nacionālās apvienības reakcija uz šādu, ja teiksim, viens par šādu punktu nav panākta vienošanās, nozīmē, ka sarunas turpinās? Tad atmirdot vienkārši tas process atkal ievelks tālāk. Es aicinātu tomēr rast kopsaucēju. Nu, es nesaskatu, ka būtu kaut kas ļoti nepārvarams, jo atmenamies pēdējās trīs nedēļas pirms saprašanās memoranda, kā Kariņa kungs minēja, pat, kad viņš runāja par četru partiju koalīciju, ka nav būtisku pretrunu. Līdz ar to tad, nu, turēsim pie vārdu, kad nu, tomēr laikam mēs varam atrast, ja vēlamies, kopsaucējus. Jā, sarunas tad iecerēts jaunajai vienotībai ar apvienoto sarakstu par šo jautājumu, protams, šodien, bet nu, neoficiāli iezīmēs arī ministriju sadalījums topošajā iespējamā koalīcijā. Kādas ir Nacionālās apvienības pozīcijas, tās, kādas jomas vēlētos pārvaldīt Nacionālā apvienība? Nu, mēs darbojamies valdes piešķirto mandātu. Pirmais ir runāt par koalīcija trīs partiju sastāvā vienoties par veicamajiem darbiem. Es ļoti atvainojos, ka šī mantra, tā nav mantra, bet tas ir Nacionālās apvienības valdes lēmums, ir vēl joprojām spēkā. Mēs redzam, jūs arī šodien jautājat, vai saprašanās memorands tiks parakstīts vai nē. Nu, kad tas tiek ir trīs partijas vienojušās, tad jau mēs varam runāt par konkrētu sadalījumu. Līdz ar to pagaidām valde nav lēmusi konkrētu ministru kandidātu nominēšanas konkrētajiem pienākumiem, bet nu, iekšēji ir noteikti, ja šāds saprašanās memorands ir skaidrs, jau nākamais etaps, tad jau mēs arī izvirzīsim kandidātus. Tas bet proporcionalitātes princips, ko jaunā vienotība ir piedāvājusi, teiksim, ministru sadalījumā, tas samērīgs. Tas ir samērīgs Nacionālās apvienības. Bet es saprotu, ka arī partijas iekšēnē šodien plānotas tās sarunas par to, kādas varētu būt potenciāli. Mums ir pirmā frakcijas sanāksme. Valdes sēde šodien nav. Ir frakcijas sanāksme, kur mēs runāsim, protams, par darbu Saeimā, jo nu, neizbēgam 1. Novembris rītdien. Tā ir pirmā 14. Saeimas sēžu diena, kurā nu, attiecīgi jau prezidijs tiks ievēlēts. Un mums jābūt arī skaidrībai no 13 deputātiem, kā mēs darbosimies 14. Saeimā, kādās komisijās, kāda pārstāvniecība. Tas būs tas saruna objekts šodien frakcijas sēdē. Zemkopības ministrija, kultūras ministrija, ekonomikas ministrija, tas ir pašreizējās Nacionālās apvienības pārvaldībā. Tās varētu tikt saglabātas arī. Tas jūs vēlētos saglabāt? Nu, tādu uzstādījumu mēs sākotnēji esam pauduši, ka mēs vēlētos turpināt tajās nozaru ministrijās, kurās līdz šim esam pildījuši, bet nu, viss jau ir sarunu objekts kopā ar diviem potenciāliem partneriem. Viens ir partneris, ar ko jau esam kopā strādājuši, otrs ir jauns. Nu, redzēsim, kur nonāksim. Izskanēs, ka Saeimas priekšsēdētāja Ināra Munnēca varētu būt kādā no spēku ministrijām, piemēram, aizsardzības vai iekšlietu ministrijā. Jūs pats personīgi atbalstāt viņas kandidatūru? Absolūti. Kādā no šiem amatiem? Absolūti. Jā, un vēl par šiem amatiem runājot, nu izskanējis, ka 14. Saeimas priekšsēdētāja amatu varētu ieņemt Edvards Smiltēns no apvienotā saraksta vai Nacionālā apvienība atbalsta. Nu, ja tāda ir vienošanās, Edvards Smiltēns būs 14. Saeimas spīkers, jā. Jā, un noslēgumā vēl mēs atceramies Spilgti, ka uzreiz pēc vēlēšanām mūsu raidījumā jūs minējāt šo te epitetu metaforu par pingvīniem un leduslāčiem. Tas bija kontekstā ar partiju Progresīvie. Kā jūs šobrīd saredzat, nu, ņemot vairāk, ka viņi nebūs šajā valdībā, kura iespējams taps, ja šodien tas kompromiss tiks rasts, kāda varētu būt Nacionālās apvienības nu, sadarbība ar vispār progresīvajiem? Jā, nu, ņemot vairāk, ka tā būs opozīcija, bet tik un tā. Nu, mēs redzam arī 13. Saeimā, nav tā, ka deputāti nerunā savā starpā. Ir, protams, atsevišķas partijas, kurā nu, mēs īsti neredzam vispār neko kopīgu un pilnīgi pārstāv cits kaut kāds vērtības sistēmas. Kuras tās ir? Nu, kaut vai tā aizgājusi partija saskaņa tajā skaitā. Un šajā gadījumā par progresīviem, jā, viņi ir kreisi orientēti. Līdz ar to nu, sociālajie jautājumi, nu, es nesaredzu, ka būtu problēmas, kur viņi pieņemsim kaut kādus priekšlikumus, kas ir vērsts uz sociālās nevienlīdzības, pieņemsim mazināšanu, ka mēs arī atbalstam. Šeit nav tāds vienkārši principiāli, ka nē, nekādā gadījumā, bet mēs neredzam, ka ar progresīviem mēs varētu veidot kopīgu valdību. Bet parlamentā, protams, mēs strādāsim, parlamentāra republika, un vadīsimies no kvalitātes, kas ir attiec arī uz priekšlikumiem. Nu, ko valdības veldīšanas process turpinās, un paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Rihards Kols no Nacionālās apvienības šorīt pie mums.